siltākā aprīļa diena ir šodien un rītdien. Un tā kā man ir super best, mēs iznācām pavizināties ar tā labākie medikamenti sliktam garstāvokam. Tik ļoti skaļi putni. Un tik daudz viņi ir. Сколько тут птиц? Nekad nesaprast cilvēkiem vēlmi zīmēt to, ja tev pat tāds ir, kāpēc, por kē. Vajag tad uzreiz, ja gribas tā darīt, iet uz publiskām vietām un vēl biksi nost un rādīt visiem. To vēlmi uzzīmē krāniņus, nu nesaprot. Nekad neesmu sapratis. Šit arī kaut kādi lohi izpaudušies. Vajag savu sūdu nest visur ārpus savām mājām. Skaista diena! Gaiss smaržo superīgi. Un tu centies aizmukt no negācijām, bet sūdi un pipels cesti cako tev līdz vienkārši. Tik lēns lēdzās iekšā ārprāts. Mums kā... Tā kā klibot. Mums kā Salspils iedzīvotājiem ir bezmaksas caurlaides uz botānici, tad mēs šādu gandrīz vai lauku idili, nu redz tu apkārt. Kas atrodas pilsētas centrā gandrīz, varam baudīt katru dienu, ja vien ir iekšā izvilkties no mājas. Jā. Nevarētu teikt, ka daudz Salspiliešu te būtu. Nav daudz, arī krik kaut kāds putniņš ar knābīti, baltu. Jā, šeit arī vasarā cilvēki nāk un, nezinu, izdzērbjās un peldās, kas, man liekas, ir nepareizi, bet... Un te vēl brauc mašīnu, es nu pat pateicu, cik te forši, daba, miers, čils, nekā nav, un pretī brauc autobusu vienkārši gar dīķi. Nāksim pildēties un atpūsties, ja cilvēki ir cūkas un fīs summer party. Kad viņi atpūšās, tad viņi piesādi jau apkārtnē. Vesels! Bless you! Es jūs iesāc nēsāt līdzi tādu kuļķenīti. Kas nodara? Savākt visādi drāzi, ko cilvēki. Kas tas tāds bija? Ģipses prīcina. Ģipses prīcina. Jā. Un iedomājieties, holy. Ja tu esi ienācis iekšā, nu, tu esi ienācis iekšā botaniskajā dārzā, nu, tas nav tā kā random vieta, kur pat rakstīts ir, kad šī ir aizsargāja. Aizsargāja teritorija. Tev arī galvā būtu jāspār, ka tu esi ienācis tādā kā muzejā, augu muzejā. Nespār, kurā vietā var ienākt prātā, ka vajag piemētot visu un piedrazot. Bet nebojāsim garstāvokli ar šo depresīvo noti. Iesim kaut ko pasēdēt. Tu sāc par flogging. Ko? Ko? Picking up trash. Picking up trash while jogging. Vlogging. Mums ir picking up trash while vlogging. Jā. Tāpat tāds vlogging. Plogging. Plogging? Es pareizi saku? Nu tā, viņš rakstās. PL.
O-G-G-I-N-G. Logging. Ok. Jā. Mēs šobrīd plogojam. Viņi ir mīksti. Jā. Oh. Iedā patostīt. Tik daudz, ka tu tādi spalvaini tārpi. Fūj. Forši. Tā kā lapšu astītes maziņas. O, oh, cik viņi ir forši. O, oh, ļoti. Šie nekrīt novest. Uztaušu. Tas jau kaut kāds kačūlū. Pastis, cik viņi milzīgi. Oh! Nav brīnum, ka tev vāver dzīvo. Cik te viņu ir? Simtiem, tūkstošiem. Oh! Tas bijām laukos pie ezera. Tagad mēs esam, nezinu, Egļu silā, kur nav neviena zaļa zālība, bija tikai skujas un daudz čiekuru. Ļoti daudz čiekuru. Es nu pat tikai piefiksēju, ka es vācam izkast, kad man virsū ir krakra rakstīs trash. Winning! Yeah!